Re, viss ēters ir te! Jau pirmajā dienā, kad Rīgas doma izsludināja pieteikšanos pašvaldības apmaksātiem latviešu valodas kursiem, aizpildītas pilnīgi visas 600 vietas. Milzīgā interese saistīta gan ar to, ka šajos kursos bez maksas valodu var apgūt arī Rīgā dzīvojošie kara bēgļi no Ukrainas, gan arī to, ka šogad aptuveni 20 tūkstošiem Latvijā dzīvojošo Krievijas pilsoņu būs jāapliecina valsts valodas zināšanas. Un plašāk ziņo Vita Anstrate. Šādi mācību centrā Mensarius Rīgā izskatījās pirms nedēļas. Tik gara izveidojusies cilvēku dzīvā rinda, kas jau no rīta ieradās, lai pieteiktos pašvaldības apmaksātiem latviešu valodas kursiem. Tiem varēja pieteikties Rīgā deklarētie iedzīvotāji, kā arī Ukrainas civiliedzīvotāji, kuri apmetušies galvaspilsētā. Šajā apmācību centrā neatminas, kad vēl rīdznieku interese par latviešu valodas apmācībām būtu bijusi tik liela. Lūk, uz galda ir mapes ar saņemtajiem pieteikumiem un jau tagad ir skaidrs, ka visi, kas to vēlas, bezmaksas grupās neiekļūs. Cilvēki vēl šodien turpina zvanīt un nāk interesēties uz vietas. Faktiski šitas bija pirmais gads, kad mums pulkstens 12. Principā pieteikšanās bija noslēgusies pirmajā dienā. Vislielākā interese ir par valodas pamata līmeņa augstāko A2 pakāpi. Un šādā pakāpē valodas pārbaudes šogad jākārto 20 tūkstoši Krievijas pilsoņi, kuriem iepriekš bijusi Latvijas pilsonība vai nepilsoņa status, un kuri valodas prasmes līdz šim nav apliecinājuši. Šobrīd mums ir pāri 150 pieteikumu tieši no A1 uz A2 līmeni. Tur ir mums arī pieteikumos ir tā, ka mums ir laiks, kad cilvēks ir pieteicies, un tur ir principā no pulkstens 9 līdz 9:20 ir pāri 50 pieteikumu tieši uz to A2 līmeni, un tur ļoti daudz ir pretendentu. Mensārijus ir tikai viena no vietām, kas organizē apmācības. Rīgā tādas ir vairākas un arī tajās interese ļoti liela. Šoreiz bija tas gadījums, ka tiešām dažu stundu laikā pavasarā grupas tika nokomplektētas vietas, tika aizpildītas. Tas ir 600 vietas. Tas ir 600 vietas. Protams, šogad arī tiek novērota interese arī no tiem Krievijas iedzīvotājiem, kuriem būs jākārto eksāmens līdz rudenim. Kopā Rīgas domē šie kursi izmaksās vairāk nekā 98,500 eiro. Plānots, ka tie sāksies mēneša beigās. Tiem Krievijas pilsoņiem, uz kuriem attiecas likuma grozījumi un kuri vēlas turpināt šeit uzturēties, eksāmens jānokārto līdz rudens sākumam. Vita Anstrate, Ivars Žepickis, Latvijas televīzija.